Vai kaut kas īpašs? Kaut kas noteikti ir īpašs. Ko es varētu darīt, lai spētu komunicēt ar dzīvniekiem? Jā. Sāksim komunicēt ar dzīvniekiem. Dzīvnieki, ko tu man saki, es nedzirdu tevi. Ko? Man sūdīja domu. Dzīvnieki stāv. Tie cilvēki tiešām ir jūtīgi. Tupini? Tu gribi sēst, jā? Es? Nē, nē, nē. Atbrīvoties un skatīties sunīt, kāds tad viņš ir. Devis, aha, tu gribi droši vien ārā iet, un es taču jūtu, kad gribi ārā iet. Sunīt iziet ārā, oh, pēc jau tas cilvēks neizlēt ārā, un jau saka emociju ar savām tur smagām pārdomām par mani. Ļauties brīvi, atļaut būt tā, kā tas ir, bez interpretācijas par to, kas varētu būt vai kā tam ir jānotiek. Koncentrēties, nomierināt prātu. Un ja mēs gribam sazināties ar kādu, es ar tevi, mēs runājam. Bet ja es ar tevi nesazinos, mēs sajūtam. Nu, sunim, vau, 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 vau. Viņš nesaprot, ka tur darē, ne? Vajag emociju, vajag sajūtu. Esmu dusmīgs, agresīvs. Uzreiz viss ir skaidrs. Esmu pretīgs laimīgs, viss ir skaidrs. Tad skatīties uz tā no tās puses. Kā tad viņš jūtās un kā tu jūties? Man ir sunīti. Viņš domā, ko mēs šeit darām visi.